alkoholismu nav zāles, es mums sev nesaistīju. Priekš manis, lai gan es biju izbaudījis tad kārtīgi bezpajumtnieku dzīvi savā mūžā, es uzskatīju, ka alkoholiķis ir nu tas, kurš guļ pie stacijas, tur pretī zem soliņa, piedodiet, aptaisījies, jā. Tas ir alkoholiķis. Mūsu satiktais anonīmais alkoholiķis nedzer 14 gadus, pirms tām nesekmīgi centies atbrīvoties no dzeršanas gan pie dziedniekiem, gan narkologiem un psihoterapeitiem. Kādu laiku bija pat kodējies. Bet tieši anonīmu alkoholiķu sapulces palīdzēja ne tikai beigt dzert, bet sākt dzīvot. Es ieraudzīju cilvēkus, kurus sauc sev par alkoholiķiem, ir atnācis uz Valkā, baltā krekla. Tas man nelīmējās kopā, bet tas man deva kaut kādu tagad cerību iedeva, ja jau viņš tika galā. Tad tie cilvēki zina. Pandēmijas laiks ietekmējis alkohola lietošanas paradumus un, kā liecina pētījumi, visredzamākās pārmaiņas ir to iedzīvotāju vidū, kam jau iepriekš bijušas atkarības problēmas, kas izpaužas kā problēmas darbā, attiecībās vai veselībā. Latvija piedalījās Eiropas tādā pētījumā, kur skatījās vairākās Eiropas valstīs, kā Covid ietekmē ir mainījies alkoholisko dzērienu patēriņš. Un, ja lielākajai daļai Eiropas valstu šis te patēriņš nebija mainījies, tad, diemžēl, Latvijai šis te patēriņš pieauga. Strauji pieauga tieši stipru alkoholisko dzērienu patēriņš pēdējos gados. Kopējais alkohola patēriņš tieši šajā grupā palielinājies par 56%. Starp valstīm, kur tika pētīta Covida ietekme uz alkohola lietošanu, Latvija bija vienīgā valsts, kur ievērojami pieaudzis arī alkohola lietošanas biežums. Turklāt pērn 472 mirušo nāves cēlonis bija saistīts ar alkoholu. Pirms gada šis skaitlis bija vismaz par 120 mirušajiem mazāks. Mēs pilnīgi apzināmies, ka Latvija, ja, medicīnā tērē simtiem tūkstošu, lai ārstētu mūsu pacientu radītās veselības sekas, nevis lai ārstētu cēloņus, lai nebūtu šīs sekas jārstē, kas būtu daudz lētāk. Simtiem miljonus dod naudu, lai ārstētu hepatītes, visus cirozes, visādas stents liktu un visu kaut ko, kas būtībā ir mūsu pacientu sekas. To, ka šīm personām svarīgāka par alkohola reklāmu ierobežošanu ir ārstēšana un mērķēta izglītošana, atzīst arī Veselības ministrijas pārstāvi. Viens no ierosinājumiem, ko tuvākajos 3 gados piedāvā ieviest Veselības ministrijas jaunais atkarību mazināšanas plāns, ir atcelt pacientu līdzmaksājumu, kā arī ieviest tādu kā Minnesotas programmas paveidu, ko iziet ambulatori. Tā cerot sasniegt pēc iespējas precīzāku mērķa grupu. Vēl sadarbībā ar Labklājības ministriju iecerēts ieviest mentora jeb līdzgaitnieka pozīciju, kas palīdzētu alkoholiķiem ne tikai uzsākt ārstēties, bet arī neatsākt dzeršanu. Latvijā ir 3 ārstniecības iestādes, kur iziet programmu – 2 Rīgā un 1 Jelgavā. Ar narkologa nosūtījumu atkarība ārstēšana šeit, Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā, izmaksā nepilnus 200 eiro. Tomēr galvenokārt šeit ārstējas bezdarbnieki un trūcīgie, par kuriem maksā valsts. Pilna programma. Valstī izmaksā vairāk nekā 2000 eiro par pacientu. Šo summu pilnībā sedz trūcīgajiem, kas pēc Nacionālās veselības dienestas sniegtās informācijas ir nepilni 4% no visiem, kas programmu izgājuši pēdējos 3 gados. Bezdarbnieku programmas ietveros iztērēti vairāk nekā 128,5 eiro, taču vai nauda sasniegusi mērķi? Nodarbinātības valsts aģentūras projektā 2 gadu laikā Minnesotas 12 soļu programmu pabeiguši 217 bezdarbnieki, no tiem gandrīz trešdaļa, drīzumā pēc terapijas beigšanas, iekārtojušies darbā vai apmācībās. Tomēr 2 trešdaļas ir to, kuri siltās telpās vienkārši pārlaižot ziemu, novērojas narkologs, jo pašiem nekas nav jāmaksā. Daļa pacientu no viņiem ir tāda, kas ir laimīgi, viņi var 30 dienas šeit pagulēt, paēst 3 reizes dienā un vēl viņiem te savu virtuvi ir. Un ir arī precedenti, kad 30 dienu laikā tomēr kaut kāds klikšķis tajā galvā notiek un cilvēki saprot, ka viņš var dzīvot savādāk. Daļa tiem arī mēs būtībā strādājam. Programmu uzskata par piemērotu tiem cilvēkiem, kuriem alkoholisma dēļ vēl nav pazaudēts darbs, ģimene un ir cerības atlapt tā sauktajiem sociāli saglabātajiem. Pamatā Minnesotas programmai ir anonīmo alkoholiķu sapulces, kas sastopamas gandrīz katrā Latvijas lielākajā pilsētā. Tā ir iespēja satikt sev līdzīgos. Un galvenais – palikt skaidrā. Minnesotas programma balstās nevis uz medikamentu lietošanu, bet terapiju, kas noris izolējot pacientu no ierastās vides. Pirmais solis –
atzīt savu slimību. Tā tad jābūt pašmotivācijai, un ja tās nav, nav arī rezultātu. Šī sadraudzība, nevis, kad es viens pats sēžu un tagad turos. Ja? Ja? Tie, kas saka, ka viss, ko vajag turēties, es saku, nākošreiz, ka tevi caurēji, tad pamēģini turēties. Vienīgais, kas darbojās 100%, ja es viņu darbinu, ir šī programma, kas izaug no anonīmiem alkoholiķiem. Tieši Māris Ķirsons pirms vairāk nekā 30 gadiem no Amerikas saviem toreizējiem vēl padomju kolēģiem atveda tajos laikos vēl nedzirdētu un neredzētu jaunu alkohola atkarības ārstēšanas metodi – Minnesotas programmu. 90% no cilvēkiem, kuri dzer, iedzer to vienu vīna glāzi un viņš vairāk nedzer. Tie, kuri dzer tikai to vienu vīna glāzi, lai viņš dzer. Viņam tā viņa dzeršana nerada fiziskas problēmas, nerada finansiālas problēmas, nerada ģimenes problēmas, nerada profesionālās problēmas. Programmas izveidas valstī ASV, pacienti pat tiekot atlasīti un ārstēties var tikai pēc anonīmu alkoholiķu sapulču apmeklēšanas. Tie 10% alkoholiķu, kas ir motivēti. Taču Latvijā ko tādu nevar atļauties, skaidro narkologi. Galvenā problēma pēc viņu domām, ka tie, kuri varētu atlapt, līdz ārstēšanai vispār nenonāk.